Esmu šodien uzvilcis šo kaklasaiti, jo tā ir okeāns zaļa. Un okeāns zaļais, tas nozīmē okeānu, tas nozīmē haizivs. Un ja mēs sakām haizivs, domājam hokeju, ja domājam hokeju, atceramies kaut kad mums bija haizivs, bet mums ir viena maza haizivs. Kārlis Čukste. Sveiks, Kārli. Prieks tevi satikt. Pirms 5 gadiem tevi San Jose Sharks izvēlējās savos sarakstos. Un kā latvieši parasti domā, ja jau izvēlējās, skaidrs. Tagad jautājums, kāpēc nespēlē San Jose Sharks? Kāpēc tu pa 5 gadiem neesi vēl ticis tajā komandā? Nu, jo vēl jātrenējās, vēl jāpilnvedojās. Aha, lūk tas ceļš. Un tas ceļš, nu, šī vasara un pēdējie mēneši ir dramatiski, jo, ja mēs tagad paskatāmies un izskrienam cauri, nu, jāsāk laikam ar pēdējo notikumu. Pēdējais notikums ir izlases. Izlases bija Burbulī, Vācijā. Izcīnījāt kaus. Pirmās emocijas, priekšstati un sajūtas par Burbulu. Mēs redzam kaus. Jā, nu, šis kaus īstenībā mums bija diezgan nozīmīgs, jo par cik tā sezona ir tāda, kā ir, tad šis kaus varbūt nozīmē vairāk, nekā tas nozīmē parastā sezonā, parasti pārbaudi turnīrs. Mums tomēr tas bija ļoti svarīgs turnīrs, jo visi čaļiem sanācām kopā un jutāmies tiešām kā izlase un uzvarēt Vācijas izlase bija tiešām ļoti. Zinu, man ir aizdoms, ka var sanākt tā, ka šis var būt vienīgais sezonā, šajā sezonā kauss, kas tiek izcīnīts, jo mēs neko nezinām, kas turpināsies. Tad nākamais Mogo. Tu šobrīd gatavojies, es nezinu, kam tu gatavojies, par to arī te runāsim vēl, bet tu spēlē Mogo, Latvijas virslīgā. Tu esi aizsargs, ja mēs paskatāmies tavas spēles, 12 spēles, 13 punkti, šausmas, visi uzbrucēji no kauna zem galda. Kas notiek ar tevi? Es pilnveidoju savu uzbrukošo spēli. 8 vārdi, 12 spēlēs. Kā var pilnveidot uzbrukošu aizsarga spēli? Nu, es domāju, vairāk ir jāpieņem riski spēles laikā, ir vairāk jāskrien uz priekšu un varbūt tādas lietas, kuras man koledžas gados uzticēja vairāk uz aizsardzībā spēlēt. Jā. Tas šeit tomēr mazliet lielāka brīvība man iedot un es varu arī komandai palīdzēt uzbrukumā. Neviens tev nekaunina vai nebara par to, ka tu kaut kur skries, saka, dari, Kārli, dari, paldies, ka tu mums palīdz, apmēram tā. Jā. Forši sajūta, es ar tādā gribētu. Dinamo visu vasaras iekalojās, domājot par tevi. Tu taču pamanīji to, jo tu piedalījies treņu nometnē. Piedalījos gan, jā. Un viņi gribēja tev dabūt? Nu, es teikšu, ka mēs kopīgi valodu varbūt neatradām. Jā. Taču, jā, zinām, interesi bija gan no manis, gan no kluba, taču beigās laikam nu, nesanāca. Nesanāca, skaidrs, bet sanāca ar Barakudām. Un Barakudas, lai cilvēki to saprot, tas ir San Jose Sharks Farm klubs. San Jose Barakudas. Tu esi pabeidzis skolu, kas ir ļoti svarīgi. Tu aizbrauc uz Ameriku, sāki junior hokejā, pēc tam turpinā universitātē. Pēc tam tu kļūsti tagad beidzot savu pirmo profesionālo kontraktu parakstu, vai ne? Jā. Mogo tev nemaksā neko? Maksā. Ah, kaut ko maksā, tas ir labi. Kāpēc tev vajag naudu par to, mēs vēlāk runāsim, jo studijas it kā vēl teoretiski nobiegšos. Bet te mēs redzam, tu paraksti ar Barakudām, jā? Jā. Kas tie par nosacījumiem? Ko tu, teiksim, tagad, kā tu sevi ieslēdz kādās važās? Kas tur ir? Kas tur rakstīts kontraktā? Jā. Nu, tas, kad es savus hokeja pienākumus uz ledus izpildīšu, ieradīšos uz komandas pasākumiem laikā, un tad, ja es to nedaru, tad līgums var arī. Jā. Un tu jau zini, kad tev gaida viņi tur? Nemācēšu teikt datums, taču teica, ka gaidīs janvārī. Tā kā uz to es šobrīd arī eju. Bet vīzu ir likuši taisīt, jā? Vīzu lika taisīt, jā. Tas ir daudz jau. Tas ir ļoti daudz. Tas viņi kaut ko zina un mums nestāst. Bet zini, ja mums jāatgriežās vēl pie tā laika, kas ir universitātes, ar ko mēs turpināsim raidījumu, tu esi pats atzinis, ka tie ir 4 tavi labākie gadi. Līdz šim nodzīvotie. Nu, tā ir arī tāda klišē, arī, ko Amerikā saka, best 4 years of my life. Jā. Dzirdēt, un tā tiešām. Mēs redzam, Quinni, kā tu izrunā? Quinnipiac? Quinnipiac. Quinnipiac, ko tas nozīmē? Tev ir skaidrs. Quinnipiac, es nezinu, taču Bobcats ir. Bobcats? Jā, tas ir meža kaķīts, jā? Jā, meža kaķīta, mēs redzam, lai ir skaidrs, ka tas krakls nav no kukurienes, jā, tas patiešām pieder Kārlim. Otrais numurs, tas ir tavs numurs, numur 2? Jā, man patīk tas numurs, jā. Kādreiz tas numurs man sākās, jo skatījos Čikāgas Blackhawks, tur spēlēja Duncan Keith. Jā. Man viņš patīk. Super.
Super. Bet labi, ja runājam par akademisko vidu, apskaties man, kas tev uz galda, ko mēs vēl te runāsim. Labi, te ir hokeja lietas, vasks un lenta, bet te ir grāmatas, te ir diplomdarbs. Jā. Jā, diplomdarbs. Un skaidrs, ka tu esi ne tikai bakalaurs, tu gribi būt arī maģistrs. Jā, tā ir. Viena lieta, kas man mulsina, ka tev šobrīd, lai pabeigtu skolu, jā, vajag naudu, jā? Jā. Kā tas notika? Tas notika tā, kad par cik Covid nāca, jā. Tad parasti hokeja komanda mūsējā varēja iet pie direktora ar budžetu, kas bija lielāks nekā ieplānots. Un direktors vienkārši teica, viss kārtībā, ejiet pār budžetam, atļaujums, ka hokeja komandai... Sportistiem jāpalīdz. Jā, sportistiem jāpalīdz, lai ja ir iespēja iet spēlēt kaut kur augstākās līgās, tu vari iet jau pēc 3 gadiem. Lai ātrāk pabeigt mācības. Un Covid, viņi sāka zaudēt naudu skolu, jo studenti izlēma, ka viņi varbūt negrib 60 tūkstoši maksāt gadā. Lai... Tā bija tā nosacītā mācība maksa, ja? 60 tūkstoši? 62,5, jā. O, kā tu tik precīzi zini? 62,5. Tas ir mazliet mazāk, nekā tu pelnīsi AHL. Nu, jā. Nu, labi. Nu, un kāpēc tagad jāmaksā par to visu ir? Jo skola zaudēja naudu, un viņi grib ietaupīt tur, kur viņi var. Jā. Tāpēc vairs hokeja komanda neatļaujiet pār budžetam. Un lai tu spērtu šo mazo solīti līdz maģistram, jā? Tātad maģistrs tev palīdz burtiski jau tepat, jā. Jā. Tev vienkārši ir, nu kā, ja gribi likt eksāmenis, iemaksā, jā? Tie cik? 3,5 tūkstoši pa katru kursu, jā. Cik kursi? Trīs palikuši. Trīs palikuši, iemaksā 3,5 tūkstoši un apsveic tev, būsi diplomēts, kas tur biznesa administrācija un tam līdzīgi. Jā. Jā. Un kur tu to naudu tagad ņems? Brauks pelnīs? Brauks pelnīšu uz Ameriku, jā. A mammai varēja uzprasīt tētim? Es negribējām. Izlēmām, kad nā. Jā, pats ies to savu ceļu. Jā, nu, ja jau pats sāku, nu, ar savu hokeju nopelnīt to stipendiju, tad arī, es domāju, tā arī pabeigt tagad. Tagad aizņemties pa skolu, jau domāju, nu, nav kur steigties, tāpatām jau... Aizņemties jau nav liela māksla arī. Nu, jā. Nu, ko, ar hokeju nopelnīt karjeras iespējas. Tagad reklāmiņa, un par to mēs turpināsim ar Latvijas izlases šobrīd vienu no vadošajiem aizsargiem. Jā, kumas tu smaidi, jā. Tu studē psiholoģiju, savrot, es ar tam mēģinu spēlēt šo spēli. Kārlis Čukste šodien pie mums. Piedāvā OptiBet. Ar mani pasaka, lai skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. Nu. Mēs turpinām sarunu ar Latvijas hokeja izlases aizsargu Kārli Čuksti. Es teicu pirms reklāmas vienu no vadošajiem. Tad, kad bija reklāmas ielpa, Kārlis pasmējās, kāds es tur vadošais, tikai 4 spēles, bet būtu jau vairāk. Būtu jau vairāk. Būtu vairāk, jā. Skola nesaprat īsti, kas ir pasaules čempionāts un cik viņš nozīmīgs ir. Amerikāņi nesaprot, jā? Nu, viņi saka, kas? Pasaules čempionāts? Vismaz man profesori nesaprat. Jā. Un profesori tas ir nopietni. Līdz tam mēs jau tiksim, lūk, cik biezas grāmatas te ir atnest. Bet tas, ko tu izdarīji iepriekšējos 5 gados, tu aizbrauc uzreiz un sāki junior līgā. Jā. Jā. Pēc tam ieliec augstskolā. Tas ceļš, nu, kā viņš veidojas, jā? Tas ir pareizi. Kā tu darīji? Tas bija pareizi man, es domāju. Es domāju, katram jāiet savus ceļus un jāatrod, ko viņš grib darīt. Taču es aizbraucu un man varbūt arī paveicās ar cilvēkiem, ko es tur satiku. Man paņēma ģimenē, ar kur mēs vēl projām katru nedēļu sazvanāmies. Viņi man uzdāvināja mašīnu, kad es biju universitātes sāk mācīties, lai varētu braukāt. Tā kā jā, es teiktu, ka varbūt man paveicās. Tādā ziņā. Taču tā ir tā saukta auģa ģimene, ja? Tā kā, nu, tie, kas ir tavi mentori, palīgi un visādā ziņā atbalsta tevi. Un tu dzīvi arī pie viņiem kādu brīdi. Jā, gadu, to pirmo junioru gadu nodzīvoju pie viņiem. Un pēc tam, kad es gāju uz universitāti, es arī viņu uzdāju tā mašīnu. Ko mums jāsaprot ar universitāšu vai augstskolu hokeju Amerikā? Kas tas tāds ir? Tā ir kultūra. Katrai komandai ir savu kultūru un ir fani. Un, tā, piemēram, tev pastāst uz tavu komandu, tad tavai komandai ir kaut kas tāds, kas ir raksturīgs tieši tev.
tavai tajai kultūrai. Jā. Un, identitāte. Identitāte, jā, ir tas vārds, ko es meklēju. Labi, labi. Pagaidu, tu es pārtraušu to tev. Tu mazliet piesiti mēlīt. Tie 5 gadi Amerikā, nu viņi ir, tu domā kā amerikāns tagad, jā? Angļu valodā domā vairāk. Es teiktu, atkarīgs ir, par ko es runāju. Ja es runāju par mācībām, tad jā. Jā. Taču man nav problēmas tagad. Es droši vien tikpat labi domāju un runāju angliski, kā latviski. Tava karjera, kā tev liekas, bija sekmīga universitāšu hokejā? Es teiktu, ka jā, jo man tika piedāvāta loma, kas man arī ļoti patika, un man ļāva spēlēt lielas minūtes komandā, tāpēc un spēlētēm arī jautri. Jā, ir daudz minūtes, jā, forši. Savs pienākums ar prieku arī. Un aizsargam tas nozīmē pusstundu kā minimums? Nu, dažās spēlēs tā arī sanāca, jā. Atkarīgs tik spēlē pretējās komandas pirmā maiņa, bet jā, ir spēles, jā. Kā tā arī bija. Labi, bet tagad plūstoši pārējām pie akademiskās vides. Zini, nu, tu izvēlējies bakalaurā priekšmetu vai nu, tā kā grādu, jā, psiholoģiju. Jā. Kāpēc? Jo man, es paņēmu pirmo ievadu kursu un man ļoti ieintriģēja jā. Tas priekšmets. Priekšmets. Biju domājis, ka es ņemšu biznesu, biznesu man pirmajā gadā nepatīk. Un tad, kad visi skandē un saka, ka viss ir galvā, tas laikam arī ir par psiholoģiju, vai ne? Droši vien, jā. Jā, labi. Šī grāmata. Mēs redzam grāmatu, kas ir angļu valodā. Roberts Grīnī, ar ko tā ir īpaša? Ar ko tā ir īpaša tev? Jo es ušķiršu to lapus, kur tu esi neskapēc iezīmējis. Un tu varēs atbildēt man, kas tur, ko tas nozīmē. Nu, ar ko tā ir īpaša? Tā grāmata ir tieši par cilvēku un kādu mēs visi esam. Tā kā lasot viņu, tu visu, ko izlasi, jā. Tu saproti. Tu tā kā visam vari pievienot savu pieredzi. Jā. Un viss, kas tur ir uzrakstīts, tas tev dzīvē arī ir noticis. Un to vienkārši vieglāk izprast ir izlasot to grāmatu. Es uzreiz iedot tev paskaties tā ielocītā daļa, ja? Nu, kaut kādu vienu atziņu. Nu, tieši šito, ko es tikko arī izlasīju šorīt no rīta, viņi bija par... to, kā uz citiem cilvēkiem, kā tu var savas idejas izteikt tā, lai tev piekrīt. Jā, un tā ir manipulācija. To arī var saukt manipulāciju, bet ja beigās tā ideja ir tik laba, ka visiem ir labi. Jā, un viņi nāk aiz tevis. Jā. Viņi nāk aiz tevis, un par to arī tajā nodaļā bija, ka lai kādu tā kā, pārvilināt uz savām domām, tev vajag. Jā. Tev vajag izdarīt tā, lai tas otrs cilvēks domā, ka tas ir viņa domas. Psiholoģijas studijās ir daudz jālas. Tev šādas grāmatas vismaz reiz 20. Jā, viņas laika jālas un jāraksta arī bija ļoti daudz. Jā. Tu tā kā amerikanizējies arī savā ziņā, nu tajā brīdī. Diezgan, jā. Diezgan, jā. Bet ir kaut kādas lietas, ko tu esi paņēmis savā latviešu kultūrā tagad no amerikāņiem? Jo nu, no latvieti no tevis neizdzīs, tas ir skaidrs, jā, bet jā. Ir kaut kādas lietas, kas ir, oh, tas tikai Amerikā tagad. Nu, viss kaut kādi, varbūt, sadzīvē sīkumi ir, un varbūt, kā es runāju, un kā es treniņā ar čaļiem runāju, tas viss varbūt nāk no tās Amerikas kultūras, jā. Jā, labi. Otra grāmata ir Dēls Karnegi, nu tā ir akal no savu veidu psiholoģijas, teiksim tā, nu, roteļlieta. Jā. Ar ko šis autors, tavuprāt, tevi paņem? Šo grāmatu es lasīšu nākamo. Šo grāmatu man ļoti ieteica skolā lasīt. Jā. Es nekad netiku pie viņas lasīt, jo visu laiku bija jādara kaut kas cits. Taču man pieteica tas, ka šo grāmatu ir atzīt visos psiholoģijas tā kā, stūros un visi par viņu runā. Tāpēc... Kā dabūt draugus? Kā dabūt draugus savā pusē gandrīz un ietekmēt cilvēkus. Ja? Kaut kas tāds. Nu labi, nu tad, ja tu esi vismaz psiholoģijas grādu dabūjis kā bakalaurs un būs maģistrs biznesa administrācijā, šis ir tavs dators. Jā. Kā psihologs. Nu, paraksturo to cilvēku, kurš ir apzīmogojis. Es atveršu vaļā un tur iekšā diplomdarbs ir topošais. Bet šeit ir uzlīmes. Skatāmies. Šeit ir uzlīmes. Ja? Ko mēs te redzam? Mēs redzam, kreisajā apakšajā stūrī ir amerikāņu futbols. Jā, tālāk. Pa vidu ir skolas logo. Labi, augšajā stūrī ir uzlīme, kas līdzīgi manam sunim ir. Tāpēc man likās, ka jānopērk. Nu, un tev ir suns? Jā. Dogs liels. Un mīļš. Un kreisajā augšajā pusē tas vienkārši ir tā kā atmiņa. Man ar komandas biedru un labāko draugu. Mēs spēlējām video spēles un pirmo reizi, kad mēs uzvarējām. Number one. Mēs bijām... Pirmā uzvara. Pirmā uzvara. Par ko liecina šis tas stāsts šeit uz ekrāna otras puses? Kas šis ir pa cilvēku?
Kā tu noraksturot sevi? Nu, tas ir cilvēks, kam patīk pavadīt kopā laiku ar draugiem, jo arī to pašu amerikāņu futbolu. Jā. Un to visu skolu pavadu kopā ar draugiem visu laiku, ar saviem komandas biedriem. Tā, kā, tā ir mana darba vieta, protams, tur es pavadīju to daudz laiku rakstot visu kaut kādus darbus, bet tur arī tas man raksturo kā cilvēku. Jo... Un ja es pagriešu tagad ekrānu šo pusi un apskatumies pirmo bildi, pirms es rakstu paroli, tas ir piecinieks labākais universitātes, ko? Jā, kas tas tāds ir? Tas ir, tie ir mani klases biedri jau pēc otrā gada. Kāpēc tu nesaki komandas biedri, bet tas saka klases biedri? Jā, viņi tiešām ir klases biedri? Jo ar koledžā ejot ar saviem klases biedriem, kurš tu ej vienā gadā, tu pavadis vairāk laika, jo tu dzīvo kopā ar viņiem. Un viņi visi nav hokejisti? Nē, ir gan. Viņi visi ir hokejisti? Tāpēc es samulis, ka tu saki klases biedri, man liktos, ka tu saki, nu tā ir mana komanda universitātes. Ja, man. Bet klases biedri, tas skan mīļi. Jā, tas skan mīļi. Nu, jā. Ir labākie draugi. Nu, jā, jo tu pavadi tik ļoti daudz laika kopā ar viņiem, ka grūti nebūt labākiem draugiem. Ok. Un ja tu tagad ievadītu paroli un apskatītos, kas ir tavu diplomu darbu temats, tad mēs droši vien, ka tā plūstoši varētu ievadīt raidījumu trešo daļu pirms es arī tikšu līdz Agnetai, jo Agnetai ir ko prasīt tev par sociālajiem tikliem. Aktīvs esi? Ļoti aktīvs. Ļoti aktīvs. Es gribēju teikt sociālajos tīklos, vai tu esi aktīvs. Bet labi. Tā. Un tagad jautājums tavam diplomdarbam. Tavs diplomdarbs, tas ir sportistu? Nē, sportistu nē. Cilvēku paradumi. Cilvēku paradumi. Un kā tas attīstas kopumā un ņemts par pamatu ir atlēts? Jā. Pamat ir ņemt sportistu, jo tā man ir tuva tēma, un es domāju, diplomdarbu ņemt, lai arī kaut ko pats uzzinātu, savu personīgu varētu noderēt. Un tas tiešām bija ļoti tā kā, tāds daudz ko uzzināt tajā laikā. Labi, tad viens no tavajiem parudumiem ir sociālajie tīkli. Ja tu esi aktīvs, gana aktīvs, Agneta, par to tu līdz pārliecināsies. Lūdzu. Labvakar, dārgie skatītāji, ir pienācis laiks iztirzēt mūsu ciemiņa Instagram kontu un arī citus sociālos tīklus. Kārli, esi gatavs? Esmu gatavs. Pirmā bildīte. Tev interesē ne tikai hokejs, tad arī floorballs, ja? Tie ir ghetto games. Jā, tas bija, jā, mēs kādreiz ar draugiem, nezinu, azartiski šitam piegājam pasākumam, jo tur spēlēja gan floorballs, gan hokejs, un vienmēr centāmies to floorball spēli, to ghetto games spēli uztaisīt vairāk par hokeja spēli, kas floorballstiem varbūt nepatīk. Taču mums tad diezgan labi sanāca, un augstākais sasniegums bija trešā vieta, bet bildes gan nav no tā vakara. Ar ko atšķirās jūsu floorballs no floorballista floorballu? Ar spēku spēli, es domāju, un ar tiem parametriem vairāk. Tā kā, momentiņš viņiem, jā? Ja? Tā kā es saprotu, kāpēc viņiem varētu nepatikt, bet mēs savādāk uzvarēt nemācājām, jo tā kā viņi ar to bumiņu rīkojās, tur mēs tikai ar nūvi nevarējām palīdzību. Skatāmies tālāk. Tu arī spēlēji vai tu pauzē? Jo es redzu ķirbis fonā. Jā, tas bija Halloween kostīms vienā no četriem koledžas gadiem. Mm-hmm. Bet izdevās paspēlēt? Tagad jau sanāk. Es arī, kad otrajā gadā sāku skatīties vairāk to amerikāņu futbolu, tad arī man iepatikās un mēs sākām. Tas arī bija viens no pirmspēles rituāliem. Mēs mētājām to amerikāņu futbolu bumbu. Tā kā tagad jau, ja vajadzētu spēlēt, tad varētu. Man pašam liekas, kad arī sanāk. Bet, nu, es redzēju tās spēles, un tie spēlētāji ir tik lieli, ka varbūt kādu kalu man salauzties gnāt. Tas tā kā viņiem pret tiem floorballistiem. Tu zini, kā tie floorballisti ir tās. Droši vien, jā. Skatāmies tālāk. Ir Rock All Halloween? Rock All Halloween, jā. Tikai šis ir pirmais gads. Un nostījāmies Rocky Balboa, Rocky filmu, un tieši sanāca tā, ka es vairāk izstos pēc Drago, un mans amerikāņu draugs izstās pēc Rocky, tāpēc izdomāju, būtu labs to. Skaidrs, skatāmies tālāk. Kas šī ir pa spēlu? Uz precizitāti, koordināciju? Jā, šeit jāizreķina arī trajektoriju, lai trāpīties, glāzīties varētu, un pretinieks piedzirdīt ātrāk, bet jā, šī mums bija balīta tā kā igadējā oficiālā bala komandai. Un kad... Tad sportisti nu, spēlē šādas spēles? Un... Nu jā, šis nav sezonas laikā, šis bija sezonas beigās. Paskaidro skatītājiem, varbūt nezinu, kas tā, kā to spēle sauc. To sauc par beer pong un spēles, tā kā tas mērķis
ir trāpīt visās pretinieku glāzītēs, katrā glāzītē, kur tu trāpi, viņiem ir jāizdzer. Spēles mērķis ir piedzirdīt tavus pretiniekus un labi pavadīt laiku. Tu par svinēm vai zaudē? Pēdējā laikā es esmu vinnējis. Man diezgan šitā ir viena no manām mīļākajām spēlēm, ko mēs koledžā spēlējam. Forši, skatāmies tālāk. Paskaidro, lūdzu, kā pusē tu esi Latvijas vai tas kā tas jāsaprot? Šos Amerikā stāvots par Beer Olympics. Kā olimpiskās spēles, taču katram tad ir nodraftēts ir komandas, un katrai komandai ir sava valsts, un tā kā pārstāv to savu valsti, un ir citi spēlētāji, kam sanāk citas spēles, un tad mēs visi tās spēles, tas beerpongs, un tur ir vēl kaut kādas sešas, un tad bērķis ir uzvarēt viņās visās, un tur izvēlēties. Un žēl, ka es nezinu, kā Latvijas izlas arī varēja izvilkt, vai? Latvija? Varēja, bet mums... Mēs izdomājam, ka Zviedrija, jo mums visiem laikam patika Zviedrija. Es nezinu, īsti neatceros, kāpēc tieši šī valsts. Bet... Nu, tagad tu esi izlasēt, tev jābūt ir uzmanīgākam nākotnē, jā? Ka tu pārstāvi. Jā. Mm-hmm. Skatāmies tālāk. Instagramā teica, ka šī ir viena no tām košākajām atmiņām. Jā, šī ir arī, kas redzam, ir... Tajā video ir mana tā kā Amerikas ģimene, tas ir mans komandas biedrs Aleks, pie kura es dzīvoju arī pavisām brīvdienām Amerikā, kas padarīja man. Tas ir Aleks? šis ir tēvs, jā. un jā. Viņi nopirka biļetes uz Queen koncertu, un es savā mužā nācos, ka es būtu bijis uz koncertu. Tā kā šis man tāds, vismaz, ko es atceros, bija pirmais, un tiešām ļoti iespaidīgi bija. Domā gan Queens. Jā. Forši. Un pēdējā bildīte? Jā, šis kas? Bija ļoti jautrs vakars pie Pauls Strautmans. Viņi saicināja vairāk savus draugus uz pirti. Un šis attēls tika uzņemts kaut kur 5 no rīta. Es domāju, ka profesionāla fotosesija. Nu, cik, jā. Latvijas tāds, krāsas. Nu, protams, tā ir Latvijas skaista zeme. Tā kā prieks, ka varēšu tādu momentu nofčāt. Starp citu, kur tev patīk labāk dzīvot Amerikā vai Latvijā? Es teikšu, ka Latvijā, taču man arī patīk Amerika, jo Amerika ir, nu, man iedeva iespēju mācīties un dod iespēju profesionāli nodarboties hokeju, tāpēc man labs ir ļoti mīļa zeme šobrīd. Labi, paldies, Kārli. Dosimies reklamā. Piedāvā OptiBet. Armand, pasaklē skatītājs pieši patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video. Mēs turpinām sarunu ar Kārli Čukst, ar Latvijas hokeja izlases aizsargu, kurš ir pēc 5 gadiem sakārtojis savu dzīvi. Ja? Mēs tā varam teikt, akadēmiskajā vidē bijis, mācījies, spēlējis hokeju. Un šajā rudenī parakstīs līgumu ar San Jose Barakudām. Tas nav tas pats, kas Sharks. Bet tas tur pat vien ir. Ja viņš pārkodīs Barakudai rīkli, tiks arī pie Šarkiem, jo Šarki viņi savulaik izvēlējās pirms 5 gadiem savos sarakstos. Tas nozīmē, ka vispār, kā li viņi seko līdz kaut kādā mērā un zvana tev un saka, zini, mēs tev neesam aizmirsuši, tas malacis. Jā, šajā vasarā viņi runāja ar aģentu, un tā pārstātā sarunas notika ar aģentu arī 4 gados, kad es biju universitātā. Jā. Viņi īsti nevarēja runāt ar mani, jo es... Piederēja. Nedrīkst, jā. Jā, nedrīkst. Jā. Kā, nu, dažreiz jau tā pat sanāca ieskrēt koridorī vienā, tā jau pat pasaka čau un labi nospēlēja un tādā garā, bet jā, it kā nedrīkstot. Nu labi, bet kas ir aģents un ko viņš tavā labā var izdarīt tagad? Tagad jau viss darbs laikam ir uz kādu brīdi izdarīts, tagad laikam man jāsāk strādāt, ir, līgums ir parakstīts, bet jā, nu, viņš runā ar komandu. Kas viņš runā, vārdu zvāk? Jerry Buckley. Viņš ir Amerikā vairāk pazīstams. Jā. Nu. Un viņš vienkārši runā, varbūt var pateikt tādas lietas par mani, kuras es negribētu teikt, jo tad es izklausītos, ka es par sevi lielos. Nu jā, tāds jā. Un es negribu sevi kā spēlētāju tādu, nu tāda raņa loma, tāpēc aģenti ir ieviesti. Jā, kad spēlētājs teikšu, es esmu šitāds tāds, jā, beigās sarkam un balē. Nu jā, tad nepareiz ideja par pašu spēlētāju, jo es galīgi tāds dzīvē neesmu. Bet vai tad viņam grūti nācās tevi ietirgot Barakudām? Nu, principā San Jose Sharks sistēmai šobrīd, lai tu turpinātu šajā sistēmā atrasties. Jā, nu varbūt nebija tik ļoti grūti, jo viņi ļoti labi zināja, ko viņi saņem, un
Viņi ļoti labi zināja, ka arī es gribu spēlēt tieši šajā komandā, jo es tur braukājos uz nometnēm un ļoti daudz treneris pazīstu un arī komandas biedrus jau pazīstu daudz. Jā. Tā kā, jā. Tas ir forši. Tavi paradumi, tas būs tavs diplomdarbs, ja tu savāksi nepilns 10 000 un nokārtos pēdējos maģistra eksāmens. Ja? Tā tas ir. Bet tavi paradumi, piemēram, aprūpējot savu inventāru, tu esi atnesis izolācijas lenti un vasku. Paradums? Paradums ir uztīt nūju tā, lai ir vieglāk spēlēt hokeju. Jā. Lai sanāk. Ok. Labi. Tu notin nūju, lāpstiņ. Jā? Ir jā. Arī pie roku tur kaut kas tiek darīts? Jā, jā dažreiz uzliek arī tā kaut kādu Strip. Vēstuli sev. Vēstuli? Jā. Apakšā tāds kā vēstīja. Jā, man īstenībā bija interesanti, kad es augšā rakstu, nu, kad cilvēki rakstu savus numurs, lai tam, kas ņem tās nūjas, uzreiz vieglāk pagrābt ir tavē, jo es zinu numuru. Tad blakus es pieliku vienmēr LV. Tā kā Latvija, kad es spēlēju Amerikā, tad vienmēr eju laukumā man ir kaut kas no Latvijas. No Latvijas. Jā. Bet tu zem lentes tur es tomēr kaut ko uzrakstīs, kaut ko mīļu, jā? Vai iedvesmojošu? Nu jā, vai kaut ko tādu pārstra hokejistu rakstu, kas viņiem iedod pārliecību. Vien piemēru. No sevis? Jā. No sevis es rakstu Latviju, jo es spēlēju jauniešu izlasēs un manuprāt, labi spēlēju. Un tas man dod pārliecību. Tad dopinga, jā? Es redzēju, jā. Un es redzēju, ka piemēram Mogo, Rob Šrems raksta World Champ. Jā, viņš... Tas viņam dod pārliecību, jo viņš visu pasaules čemp. Jā, viņš uzrakst uz nūjas, uztīn to neviens neredz, bet viņš to zina. Jā, bet viņš skaidrs, to zina. Katru reizi, kā viņš ņem to nūju, viņš redz to savu vēstuli. Jā, asins garš mutē. Jā. Jā, klausies, Vasks? Vasks ir, lai sniegs nelīp tik ātri. Pie nūjas? Pie nūjas, jā, jo dažreiz... Tātad aptinot nūju, tu vēl pēc tam apstrādā ar Vasku. Nu, nedaudz, jā. Jā. Uz nūjas lāpstiņas nekas netiek rakstīts, jo tur var daudz uzrakstīt. Nē, es neko uz lāpstiņas neesmu, tas tikai ripē. Jā, tā. Nu labi. Iedošu tev iespēju mazliet patrenēties, jo ņemot vērā, ka tu esi akadēmiskā vidē apburzījies un negrib apstāties, jā, grib būt maģistrs. Mēs tev piedāvājam arī iespēju, varbūt, lūdzu, varbūt kādu dienu Anatolijam Kreipānam būs labs sekotais. Tas ir viņa teksts. Mēs visiem, mūsu viesiem tādu piedāvājam. Ar izteiksmi tā, lai mani paņem. Ja? Esi arī psihologs, ja? Jo tu bez 5 minūtēm tāds esi. Esi, bet būs arī vēl biznesa administrators. Var sakot, notirgo sevi kā komentētāji. Malc kārtīgi. Pagai, tu skaties uz to tekstu, tas nozīmē, ka latviešu valodu grūtības aizmirsies? Nē, taču. Bet to redzēsim, kas sanāk. Jā, nu, ok, iesildamies tagad. Nu, es tā kā izklausos ieinteresēts, izskatos arī, aiziet. Uzbrucējumi ir 3 varianti. Piespēlēt pa labi, piespēlēt pa kreisi vai beidināt ielausties pretinieku pusē pašam. Izskatās, ka viņš izvēlas 3. Apspēlēts 1 pretinieks. 2. 3. Nepieciešams saulēcīgi piespēlēt uz malu brīviem partneriem. Tad arī seko, un tikai tagad izrādītājs ar pretinieku vārstāku, bet... Labs temps, tālāk! Kurš teica, ka iziešana 1 pret vārstāku ir 1 pret 0? Vārstāks nav nekāda 0. Lūk, bet šo žestu gan nevajadzēja tiesnesim rādīt. Tā nav dziesmu svēta kora mēģinājums, bet pats neveiksminieks dam arī nekāds viss diriģents. Ej tagad un atpūties. Ir labi. Ir labi, noglabājam šo. Starp citu, pārlasot vēlreiz atpakaļ pie Amerikas lietām, vienā no bildītiem redzēju. Tev vairākās bildēs, tur viena skaista dāma ir blakus. Tā ir tavs sirdsdāma vai? Nav sirdsdāma. Tad... Nav sirdsdāma. Tad tava sirds ir brīva. Man sirds ir brīva, jā. Latviešu meitenes raksta. Viņas šeit ir salikušas kaudzēm. Tik te liela kaudz. Hū, nomierināju. Un ņemot vērā, ka Optibets ir ar mums kopā, un viņi mēdz izaicināt cilvēkus un viņu vājības un apmierina viņus, sadaram par kaut ko. Es izvēlos 2. decembra spēli šajā nedēļā. Jā, Mogo spēlēs pret Olimpu. Jā, tā ir tava komanda. Es saku, ka tu šajā spēlē sasniegsi savu hat-trick. Man tas ļoti patīk. Izklausās jau labi. Pagaidi. Okay. Es neaizmirstu, kas tas aizsargs, bet Pagai, es neaizmirstu to, bet ja es paskatos tavu statistiku, tu esi pieradinājis cilvēks vienkārši skatīties uz taviem vārtiem. Es gribētu, lai tu sasniedz hat-trick. Kāda tava versija? Tu saki, es esmu ar mieru, bet hat-tricks tas nozīmē vārti. A, kur piespēles? Hat-tricks varbūt varam sarunāt, ka ir nu, bloķēt metienu, piespēles un vārti. Ok, mans hat-tricks ir 3 ripas. Ja? Jā. Tavs hat-tricks kāds būs? Bloķēts metiens? Bloķēts metiens. To tu izdarīsi tālāk? Vienu piespēli. Vienu piespēli. Ok, nu labi, lai ir viena. Vēl? Un vienu vārti.
No Zolītes komplekts. Zolītes spēle. Tas galvenais, ka uzvar. Nē, šis ir Čukstas hat-triks. Jā, Bobijam Halam ir bijis hat-triks, ja iedod pamūtu un tur vēl tālāk un iemet vārds. Bet šeit ir bloķē. Piespēle. Piespēle un vārti. Nē, bloķē tas viens no manām mīļākajām lietām. Hokejā darī. Oi, tur taču sāne, draudziņi. Sāne. Kājas viss tur krīt zemē. Jā, bet toties pēc tam aizies soliņu un tā sejas, ko tu redzi, un tā uzvar, ko tu pēc tam var sejas. Piedāvā OptiBet. Arman, pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. Nu...